Sveicināti ļaudis visā Latvijā. Kārtības rullis jūsu rīcībā. 3:25 minūtes. Kompānija var pievienoties raidījumu trešajā daļā. Cilvēks, kurš uzskata, ka ir ko teikt no malas, vēlētājs, varbūt arī tas, kurš ignorē šo politisko procesu, bet jebkurā gadījumā jums ir iespēja raidījumu trešajā daļā piedalīties šajā sajietā. Izcila kompānija šodien. Aldis Gobzems pie frakcijām nepiederošs. Savukārt Krišjāns Feldmans piederošs IKP. Ivars Ieps, politologs pa ceļam uz Eiroparlamentu virzienā. Uz vēlēšanām, jā. Un man labā roka, Ilga Kreitus, Rīgstradiņu universitātes profesori. Tepat sēžot Rīgā. Tepat sēžot, nekur nepaceļam, atnākusi, runājusi. Mēs šodien, mūsu tēma, tā kā pamata tēma, bet uz kuru pusi aiziesim, paskatīsimies, vai jaunā politika ir izgazusies, jo atceramies viss pēc vēlēšanām, bija stāsts par to, ka vēlētājs ir balsojis par pārmaiņām. Ilga, atceraties šo. Jā, un ja vēlētājs ir balsojis par pārmaiņām, un tagad ir tāds laiks brīdis, mēs varētu novērtēt šos apstākļus, tad ko mēs esam dabūjuši? Jūs, kungi, tikmēr pārdomājat labos stāsts, jo Ilgai es neko labu nevajadzēšu. Nu, kāpēc? Kāpēc? Jā, ko saņēmis ir vēlētājs tagad? Oi, mēs esam saņēmuši daudz interesantas lietas. Mēs esam pierādījuši, kad ir pamatots mans teiciens, ko es saku studentiem, un viņi man reizēm par to velku zobu izlaigu domā, ka Latvijā viss ir kā pasaulē tikai nedaudz savādāk. Mēs esam dabūjuši unikālu piemēru, man šķiet, priekš Eiropas šobrīd, kā varu paturēt tie, kas ir bijuši, iekļūstot ar mazāko balsu parlamentā un paņemt pēc tam premjerministru. Šī spēle, kas ir izspēlēta, es domāju, ka to vajadzētu tā apstrādāt un varbūt pat zinātnisku modeli veidot, kā piemēru citiem, kā vajadzētu rīkoties, ja veidojās, jo tad Moldova, kā ir pareizi, Moldova. Jā, ka tur ir šī situācija, kad atkal ir trīs partijas ar ļoti līdzīgu skaitu, kā veidot šo valdību. Tas bija viens no piemēriem, ko mēs dabūjām. Otrs piemērs, ko mēs dabūjām ar šīm jaunajām pārmaiņām, ir tās, kā piepildījās paruna, neklausies manos vārdos, neskaties manos darbos. Jo man šķiet, ka neviena valdības deklarācija nav tik atšķirīga no priekšvēlēšanu solījumiem bijusi, kāda ir šobrīd. Nav. Es pacilāju sasto saimu, pat jo tas man tā labi, salīdzinot. Jā. Jo es arī šodien nākotu šeien, ko teica man kārtjoreiz Grosbuks un Līdz, kā es saku, grāmata, visi ir pierakstīts, visi iegrāmatots. Šādas pretrunas nav bijušas tik lielas. Vēl viens moments, kas ir kā pārsteidzoša, tāda izlīdzināta, pieklusināta, saudzējoša politika pret premjerministru. Agrāk mēs redzējām, ka premjers bija pirmais, kuru sita. Jā, ja kaut kas bija, jā. Viņš rindā iestājās bet arī pašlaik, man šķiet, ka Kariņa kungs ir tādā ielikts tādā labā, tādā sargājošā pozīcijā, un viņš iznāk ārā tikai tad, kad man ir jāpasaka kāda kvēla uzruna, kaut kas jāpaziņo, man patīk viņa jaunais jaunvārds, ko viņš ir ieviesis politikā, naudas skalošana. Nē, vēl ko es gribētu piebilst, ka man ir ļoti interesanti skatīties uz ministriem, kā viņi veido savas komandas, nekad varbūt, es neesmu redzējis, ka tik ļoti vāktu savējos, neizvērtējot profesionāli un neizvērtējot atbilstoši arī morāls un ētikas jautājums, kas ir saistīti, un kad tieslietu ministrija pārvēršās par atlaisto knabu darbinieku filiāli, tas ir tāds īpatnējs veidošanās process, nu nerunājot par to, par budžetu veidošanu, citu par to, es domāju, mēs pieskārsim. Un arī par to, ka visu, un vēl nekad nav tik precīzi, man Kučins kundz sāk izraisīt ļoti lielu cieņu. Tas, ka viņš man zaudēja derības par to, ka viņam būs jāsaka Ziemassvētku, tā jaungada runa. Jā, jo, bija priekšmets derībās? Nu, vai viņš teiks vai ne, viņš 18. novembrī teica, nu beidz, ka es teicu. Ko jūs sadarējāt? Nu, ne uz ko, nu saprot, tur ir vitāli lieta, ka es neko nepaprasīju. Mēs viņš teica, deram. Viņš teica, ka nē, Vējoņa kungs mūs šķīra, jā. Es teicu, ej mājās un gatavojies jaungada runai, ko tu te ņemies, jā. Du, iznāca, ka man bija taisnība par to. Šis teiciens ar trim aploksnēm. Nu, pašlaik tik šausmīgi piepildās tas, ka atais pirmo aploksni vaino visā mani, aizgājais ministrs saka. Tad ministrs, kas atsaka, nu tā kā Kučinska kungs aizējot, atstāja. Otra aploksne bija tukša. Jā.
un trešā sāca rakstīt pirmo, sāca rakstīt trīs aploksnes. Es neesmu nekad dzirdējis tik daudz norādījumus. Viņi mums atstāja, viņi mums nedeva, viņi izdarīja tā, viņi izdarīja šitā, aizmirstot, ka premjers un budžeta sastādītais finanšu ministrs ir no tās partijas, kura bija valdošā partija 12. Saimā. Koalīcija Saimi pārvērtus pa savu veidu klaunādi. Kādā ziņā? Jo vēl nekad nav finiera deputāti sēdējis labi, zālē. Labi, par to mēs oparunāsim. Tas ir kaut kas unikāls. Tas ir ārkārtīgi dīvaini. Tas nu, ir dīvaini. Maigi sakot labi. Dīvaini. Tātad pirmā tēze pa Kariņkungu. Kariņkungu, protams, neviens nesit, jo viņš jau neko nedara. Jā, nav nekādu lēmumu. Jā, tā ir pirmā tēze. Otrā tēze... Nu, tu dzirdēji, ko es vajadzu? Jā. Labi. Ļauj man nonākt līdz. Nonāks. Otrā tēze. Ņemot vērā, ka mans kolēģis un viņa partija pati sevi prezentē kā kartonu partiju, ja? Tad jāsaka... Neesmu dzirdējis tādu. Nu, paskaties Saimā. Saimā redzam, ja? Bet prezentējuši, tātad, nu tādā ziņā, nu jā. Tātad jaunā kartona, stilistiski. Jaunā kartona partija ir skaidru un gaišu pierādījusi, ka priekšvēlēšana solījumi, tas ir kaķim zem māsts 3x500. Labi, trešais. Mazāk valsts pārvalda un tam līdzīgi. Un trešā lieta ir pilnīgi skaidrs, nepārprotams skaidrs, ka tā saucamā jaunā politika nespēja un negribēja realizēt sevi. Jā. Tā atdevās vecajai politikai. Labi. Un šajā konkrētajā gadījumā ir pilnīgi skaidrs, ka faktiski visus tos solījumus, ko šī tā saucamā kartona politika ir devusi, tos vajadzēs realizēt jaunam politiskam spēkam. Un kas tad ir jaunā politika? Jaunā labais. Politika ir... Labais. Jā. Šobrīd labais. Kas tur ir? Pazīme kā? Es tikai pabeigšu to domu. Kas tad ir jaunā politika? Jaunā politika ir spēja nevis nomuļļāt un nevis veikt procesu, bet spēja pieņemt ātrus, atbildīgus, straujus un izšķirīgus lēmumus. Jauna politika ir maza valsts pārvalde un drosmīga lēmuma mazas pārvaldes virzienā. Un? Un kas tad un kas ir labais? Jā. Labais šajā visā ir tas, ka... Jaunās politikas pienesums. Jaunās politikas pienesums ir tāds, ka cilvēkiem ir bijusi iespēja atvērt acis un ieraudzīt, kas ir kas. Mm-hmm. Citu labumu nav, jo faktiski nekāda lēmuma jau nav pieņemta. Ja mēs paskatāmies no valstī būtiskiem lēmumiem, kas atgriez cilvēkus atpakaļ, tādu jau nav. Ja paskaitīsim, cik attīstības par ministru vidū un vadošo personu vidū nāk cilvēki no vienotības, vai no šīs apvienības vienotība plus reformu partija, tad tas procents nebūs mazs. Tur ir jautājums uzreiz jums ideoloģijas un tādas lietas. Te vienkārši jautājums, kāpēc šie cilvēki tur ir, nu sākot ar Viņķeles kundzi, kas tomēr ir atvainojot ar nāk no vienotības. No tēvzemiešiem sākot. Jā, no tēvzemiešiem pēc tā pilsoniskā savienība. Nē, nu mums ties tekuļi un bēguļi ir ļoti izteikti parādība Latvijā. Tā starp citu īpatnēja lieta, ka mūsu vēlētājs un arī, nu, te jūs runājat ideoloģijas, tāpēc es vienmēr smaidu, ka piemiņ šo vārdu. Mums vēlētājiem ir vienalga, kam tu esi iztecējis cauri politisko partiju spektrā, ja? Un viņš atkal tam cilvēkam un arī partijām ir vienalga. Tā ir tāda īpatnēja lieta, jo es nezinu, ja Vācijā viens no sociāldemokrātiem ietu pie kristīgiem demokrātiem un pretendētu uz ministru posteni no kristīgiem demokrātiem, man aizdoms, ka partijas iekšenai būtu ļoti liela protesta, ja? Kas mums nenotiek. Mēs tā klīstam riņķī un veidojamies. Un tas, kad vienotība ir attīstība par, ir daudz kopēja pasaules uztverē, es domāju. Arī. Tie ir vienkārši pasaules uztverē. Un kad es ceru, ka neiesiet to ceļu, kad atkal saiesiet kopā un izdomāsiet attīstības par vienotību, ja? Kaut kādu jaunu veidojumu, ka tas nebūtu pareizākais, bet to, ka šī saliedētība ir, un man šķiet, ka šeit parādījās vai patīk vai nepatīk, zinām, attīstības par gudrība, saprotot to, ka Pabrika kungam būtu daudz grūtāk būt trešajam, kas saņem pozitīvu balsojumu. Kariņa kungs bija tāda zināma arī kompromisi, jo mums ir ļoti patīk tie pareizie neaizskarbie. Viņš arī pateicīgs, kā personība. Jā, tāda, kas ir nu, konformists vairāk. Nekādas jau dižās tehnoloģijas nebija.
un nebija vairāk iemeslu dēļ. Par Kariņu kungu bija pilnīgi skaidrs jau pirms vēl manas nominācijas. Šī lieta, ja mēs paskatāmies ziņu lentu atpakaļ, es par to runāju, tad, kad es tiku nominēts par premjeru, es runāju, ka Kariņu kungs jau tiek apspriests kā nākamais. Tas ir pierādāms fakts. Bet kāpēc šeit nav nekādas izcīlas spējas, un tam ir vairāki iemesli? Ja tam pašam Bordānam būtu dots mēnesis laika, Bordāns būtu izveidojis valdību, ja būtu dots, teiksim, man laiks, es būtu uzlicis publiski tādas uzvārdas arī tajā saucamajā profesionāļu valdībā, no kuriem pret kuriem nobalsot vienkārši nebūtu iespējams. Un trešā lieta, bet tā ir. Jā. Dzīvē tā ir, ka ir atsevišķas situācijas, ka bet ir uzvārdi pret kuriem. Par labu attīstībai pārvēlē. Bet trešā lieta, kas šajā kontekstā ir būtiski, ka izšķiroši svarīgākais, kāpēc Kariņu kungs tika apstiprināts, ir tas, ka nevis tehnoloģijas, bet dažu atsevišķu deputātu bailes esot opozīcijā un ticot, ka no opozīcijas drīzāk varētu notikt izdošana, bija tās, kas nospēlēja par labu iešanai zem Kariņu. Aldi, stop! Nekas cits bija tas, ka skaidrs, ka pēc apstiprināšanas prezidijā, bija skaidrs, ka Bordāna nosauks pirmo, tur bija politiskā loģika tāda, ja? Bordāns arī uz to rāvās. Bet Vējons nekad neteica, tagad es pirmo saukšu Bordānu, pēc tam visus pārējos. Bet tas, ko es gribēju uzsvērt, ir, ka manuprāt, šodien mums vairs nav aktuāli runāt par to, kas ir noticis uz kaut kad pagātnē, tam vairs nav višķirīgas nozīmes. Nozīme ir tam, kā lēmumi tiek pieņemti šodien, jo Ijāba kungs norādīja, ka vajag 100 dienas ieskrieties. Mums nav laiku ieskrieties. Mūsu statistika rāda, ka mēs esam straujāk izmirstošā valsts pasaulē. Mums nav vairs, kur ieskrieties. Cik ilgi Kariņš no 2002. Gada jau ieskrienās? Viņam vairs nav. Šeit ir runa par kompromisu figūru. Ko es gribu pateikt? Kāpēc Kariņš šobrīd ir izdevīgs valdības vadītāja amatā? Tāpēc, ka viņš ir tik vājš, ka Bordāns var sūtīt vēstules vēstniecībām. Katrs var darīt, ko grib. Viņš ar savām 8 balsīm skaidrs, ka nevar nolikt pie vietas ministrs un vēst valdi. Aldi, paldies! Visi solīja tā kā sociāldemokrāti. Jo šīm partijām patīk vai nepatīk progresīvais nodoklis, palielinātas pensijas, visi tie sociāldemokrātu solījumi. Es neko nedzirdēju nevienā partijā par ražošanu, par investīciju ieguldījumu, par ārvalstu kapitālu piesaistīšanu. Es varu pabeigt vai nevaru? Jūs tā kā slikti studenti maisaties pa vidu, ja? Ja jūs tā turpināt, tad nevarat pabeigt. Cienam. Jo redziet, kas ir. Jo visi šie soli, jo ja tā paskatās, jūs tanīs sociālajos solījumos visi esat sociāldemokrāti. Visi sociāldemokrāti, ja? Arī tagad, kas notiekās, ko mēģina solīt un ko nedarīs. Arī šodien solījumu pensionāriem, nevēl pensionāri bija ļoti neapmierināti ar šo sarunu, kas notikās pie viņiem. Tagad, bet es gribēju pa kaut ko citu aizskart. Gorbzemkungs, jums ir vāja pieredze politikā, tirgus turpinās, vēl visi amati nav iztirgoti. Un tūlītās sāksies lielais tirgus, kas saucās vienā vārdā prezidents. Un tad sāksies šī jautājumi, kurš kur var sēdēt prezidijā, kur nevar sēdēt prezidijā, kas būs priekšsēdētājs, kas būs ticis tai partijai, kas nebūs ticis tanī. Greitas kundz, man arī jums jāatbild, ticēt man, es domāju, ka man ir pietiekami liela pieredze. Es saprotu, ka prezidenta vēlēšanas ir tikai starts tam, lai šī valdība kristu. Nu, man jāsaka, tas nav ne sociāldemokrātis, ne konservatīvi, nekas. To politiku sauc par melu politiku. Tā iemesla dēļ, un tas pierādījums ir balsojums Saeimā. Trīs Saeimas sēdes pēc kārtas. Balsojums pret 3x500 plānam. Krišāns Feldmans savā programmā 4000 zīmi to raksta. Trīs reizes balsojums Saeimā pret minimālajām pensijām 200 € mēnesī jau no 2019. Gada.
balsojums pret ja tu gribi pārlasīt ja solījumus, es tikai dažus, bet tikai dažus. Bet tie nav tikai solījumi, tie ir reāli balsojumi pret Saeimā, ko balsoja kartona partija. Ģimenes valsts pabalsts 50 eiro par pirmo bērnu un tā tālāk. Es domu sapratām, Aldi, domu sapratām. Valsts pārvaldes samazināšana par 30%, ministriju skaita samazināšana līdz 8 ministrijām. Domu sapratām. Balsojums pret... Domu sapratām, Krišāni. Un līdz ar to šis strīds par to, ka tā ir sociāldemokrātiska... Tu šobrīd nedibini partiju šeit. Ļauj atbildēt, Krišāni. Gribu teikt, ka tā ir... Ļauj atbildēt, Krišāni. Tā filozofija ir melu filozofija. Lūdzu, Krišāni. Protams, ka saskaņē un visā tur šitie te melu čempioni sniedz visu laiku dažādas populistiskus virsrakstus kā lēmumu projektu Saeimas sēdēs, tas ir fakts. Es esmu bieži gājis uz tribīnes izteikties par to, jo redzē, nevienam cilvēkam, nu, kas teiksim, apspriež to balsojumu, jā, viņam neinteresē, kas tur bija tajos pielikumu dokumentos klāt. Viņš skatās virsraksts, piemēram, tur par grozījumu iedzīvotāju ienākumu nodokli. Viss nobalso pret, nu kā tad tā varēja būt? Bet neviens pat nepaskatās dziļāk, ka tur, piemēram, pielikumā nav ne fiskālās ietekmes aprēķina kaut kā. Bet kas jau tev ir jāzina fiskālā ietekme? Tu jau pats piedāvāji, pats rakstīji to programmu. Labi, var sakot nekvalitatīvu virzīti jautājumu. Pret tādu populismu, protams, ir jābalso pret, bet šobrīd arī, piemēram, notiek budžeta sagatavošana un jau drīz mēs lēmsim, pirmkārt, beidzot tiksim līdz 19. Gada budžetam. Domājiet, man ir ļoti es ir ārkārtīgi laimīgs, izskatos par to, ka melu čempioni atstājuši ar budžetu reāli nesabalansēt mīnus 200 eiro. Es godu vārds, ja šī nav man laimīgā seja. Un savukārt no 2020. Gada, piemēram, ja mēs runājam par 3x500, es iešu ar karogu kāpšu tribīnē, saku, ot no 2020. Gada, pietiek jau gribēšu, tad es karo garī. Pietiek, nu, bet piemēram, tas 450 miljonus populismu. Solītos. Es varu nosaukt arī to piemēru pagājušās un aizpagājušās nedēļas balsojums parlamentā. Es iesniedzu priešlikumu konceptuāli izanalizēt kopā ar 2020. Gada budžetu jautājumu par valsts sektora samazināšanu un ministriju skaita samazināšanu. Tikai konceptuāli iznalizēt gadu uz priekšu. Jā. Arī to jūs nobalsojāt. Jā, bet tas bija jūs. Jums nav laika lasīt, es jums pateikšu priekšā, lai jums aiztaupītu. Viņš paslobīt pasaka, ka vislielākā pretestība štatu samazināšanā kadru pārskatīšanā nāk no ministrijām. Te ir vēl viena lieta, kas ir būtiski pateikt. Kas ir, lai skatītāji arī saprot. Tā atšķirība starp jauno un veco politiku ir. Krišāns runā tieši tāpat kā vecā politika. Mēs kaut kad, nezin kad, kaut ko skatīsim, pētīsim, domāsim to, ko mēs esam solījuši. Bet tu runā to pašu, ko tu teici pirms vēlēšanām. Bet vajag tos lēmumus pieņemt drosmīgi šodien. Vajag šodien, kāpēc parlaments nevarētu uzdot ministru kabinetam šodien līdz 2020. Gadam izvērtēt un saprast, pa cik tad var samazināt. Viņš jau atbildēs. Un tā ir viena lieta. Otra lieta, ja mēs runājam par solījumu izpildi, ir pilnīgi skaidrs konkrētajā gadījumā, ka tas piemērs mēs vērtēsim, no kurienes jānāk priešlikumiem. No priešlikumiem būtu jānāk no koalīcijas. To viņš saprat. Cik daudz no koalīcijas ir iesniegt priekšlikumu šodien, lai varētu jau notikt aktīvs likums. Krišāni, bet ir jāatzīst, ka Nu jā, bet redziet, Veibaks var izārstēt, politiķu solījums nevar izārstēt un nevar realizēt. Bet mainās viņi. Nemainās. Nu kā tad tā? Nu kā var nesolīt? Ne, bet viņi mainās. Bet tā problēma ir tas, ka aizrunāties to, kas ir acīm redzam meli bijuši pirms vēlēšanām. Un šobrīd patiesībā, ar ko tad kartona partija... Bet tu atkārtojies, un tā būs tā nelaime arī nākamajā reizē. Bet viena lieta, kas ir, ko sabiedrība ir pamanījusi, ka vienīgais aktīvais darbs, ar ko jūs esat reāli nodarbojušies, jo priešlikumu nav, ir bijis tas, ka kartona deputāts, kuram ir krimināla procesa... Tu sāci atkārtoties. Tur, kur ir krimināla procesa, viņš ir tieslietu ministrijas otrā augstākā amatpersona. Nu, kurā attīstītā pasaules valstī tā notiek? Tad, kad man kāds saka Saeimā, mēs to nevaram izdarīt tāpēc, ka likums mums to neļauj. Es atvainojos, likumus pieņem Saeima, groza Saeima un
var pieņemt kādu vēlās, lai varētu darīt to, kas ir jādara. Koalīcija tur. Nē, saima. Atvainojiet, ir satvērsme. Un ja jūs man tagad teiksiet, ka koalīcija visu izlēma, tad man kārtī varēs jāsāk apšaubīt Latvijā demokrātiju. Saima balso, nevis koalīcija balso. Ja tagad, kad man jādzied, ka Latvijas prezidentu izvēlēsies koalīcija, tad man jautājums, pirš kā ir vajadzīga balsošana vispārībā. Nākamā lieta ir, kad jūs runājat, ja jūs sakat, ka opozīcija nezin, ko jūs runājat, tad tas ir drausmīgākais, kas var būt. Jo informācijas trūkums ir tas, kas noved pie krīzes. Un man tad sāk rasties jautājums, kāda ir komunikācija? Cik daudz vēlētājs zina par to, ko jūs esat izanalizējuši? Un tagad sakat, man piemēram būtu daudz simpātiskāka frāze, ka jūs teikt, atvainojamies, mēs tomēr kļūdījāmies, ka mēs nevaram to izdarīt tagad, 3x500. Un diez vai mēs to varēsim arī 4 gados. Tas būtu daudz pieņemamāks nekā šis. Jo šī komunikācija, tagad es saprotu, ka nav komunikācija opozīcija pozīcija, kas ir nenormāli. Bet tagad es saprotu, ka arī, jo ļoti daudz no tā, ko jūs sakat, cik daudz jūs spriežat, tā komunikācija nav arī ar sabiedrību. Un tas ir nebūs tā valdība līdz 2021. Gadam pirmkārt, bet otrkārt, kas ir svarīgi pateikt, teiksim, kur es piekrītu Kreitas kundzei attiecībā par koalīcijas un opozīcijas attiecībām, atkal jāatgriežas pēdējā saimes sēdē, kas, manuprāt, demokrātiskā sabiedrībā, manuprāt, ir pilnīgs absurds. Manu kolēģi Julija Stepaņenko, kas nav pie partijām un frakcijām piedroša deputāti, viņi vēlējās nomainīt komisiju, ko nevar aizliegt deputātiem. Un tā saucamā koalīcija nobalsoja pret tikai tā iemesla dēļ, ka Julija Stepaņenko vēlējās ņemt dalību pieprasījumu komisijā. Kāpēc nobalsoja pret? Tāpēc, ka tajā brīdī, ja Julija Stepaņenko tikt apstiprināt pieprasījumu komisijā, tajā brīdī šai nabaga koalīcijai nāktos atbildēt uz tiem jautājumiem, par kuriem mēs šodien diskutējam, par kuriem diskutē visa sabiedrība, jo pieprasījuma komisijā mainītos balss līdzsvars. Nu, klausieties, man jāsaka, tā traks būtu tas premjers, kas teiktu apstiprināt samatā nav pat 100 dienas, ka viņš teikt, ka viņš nejūtās stabili, ja tad jāsaka, ko tad tu tur gāji un ko tad tu dari. Un zinot Kariņa kunga pasaules uztveri, mēs viņu diezgan labi pazīstam, un viņš mums pie studentiem ir bijis un kā viņš ar auditoriju runā, nu viņš tāds cilvēks tāds, viņš ir kaut kur, es gribētu mazliet politiski naivs pateikt, jo viņš tādā īstā kārtīgā rīvē nav nonācis Latvijā. Viņš ir bijis gan ilgi. Bet mani patiešām vairāk satrauc tas, ka es tagad skatos šīs atsevišķo ministru darbības, kas ved jau uz tādiem ļoti krasiem jautājumiem, un pirmais ir gan pa pedagogiem, kuras veic aprēķins un ieraudzīgi vispārībā. Es sapratu, ka mums skolā izglītībā ir tikai skola. Mums nav augstskolas, mums ir skola un latgaliešu valoda. Viņi teiks mantojums. Mēs dabūjām mantojumu. Beidziet mantojumu, bet lūdzu pārtaisiet to mantojumu. Kā paskatieties augstākā izglītībā, kas notiek? Es paskatījos reģionālās augstskolas, ja? Kāds ir budžeta vietu piepildījums? Jūs zināt, kad ir programmas reģionālās, tanī pašā Rēzekne izrādās gatavo skolotājs. Tanī akadēmijā vēstures skolotājiem 7 budžeta vietas pietiekušies 2. Krišāns pārstāv partiju, kur Nē, redziet, kas paliek. Šobrīd ir izglītības ministrs. Jā, un es pareizi. Tāpēc, tāpēc labprāt es arī gribētu no viņas dzirdēt. Nē, redziet, un es paskatījos šo reģionālo augstskolu budžeta vietu piepildījumu. Viņš nesasniedz 50%. Kad tiek iesniegt dokumenti, bet nauda ir izdalīta. Kur šī nauda paliek? Kā viņa tiek? Tas tiek mākslīgi uzturēts process. Šī nauda iet no gada uz gadu, ir mantojums. Lūdzu, lauziet to. Lauziet to sistēmu, jo tas ir pagaidiet. Tur ir simtiem cilvēku, un katru pareizniet ar 2000. Un tā jūs iegūsiet to naudas summu, bet neviens to negrib aiztikt. Šogad izmaiņas budžeta vietās nav. Krišāns varētu atbildēt, es papildinu. Tu papildinās pēc tam. Budžeta vietās sadalījuma izmaiņu nav. Viss iet tā, kā viņš ir gājis, reģionālās augstskolas tiek mākslīgi uzturēts. Kāpēc tu neviens nedomā par optimizāciju, vietu sakārtošanu? Bet netiek darīts nekas. Mācību procesi iet, vietas ir izziņotas, uzņemšana sākās. Tā, ka tiks darīt, jūs bļausiet, ka teikt, es nebļaušu, es 20 gadus vadu fakultāti, kur gatavo speciāli, kur strādā pie jums, un kur nav iedota neviena budžeta vieta. Atkal atgriežamies. 4000 zīmju programma
izglītības ministrija, pirmie mēli solījāt, ka izglītības ministra būs Dagmāra Beitnera Lagalu, kāpēc nav, tikai amata dēļ citur nav. Tad finansējums zinātnē 1,5% no IKP, starptautisku mācību spēku piesaista augstskolā, starptautisku līmeņu IT augstskolas izveide. Tas ir jūs 4000 zīmju programmā. Budžets jau vēl nav nolikts uz galda. Tas nav budžets. Bet es ļaujiet pabeigt. Bet diskusija izglītības jomā un ne tikai augstākajā izglītībā, ne tikai vidējā, bet tā viena no problēmām, kas vispār nav kustināta, nav par ko nav runāts, ir pilnīgi skaidrs, ka Latvijā samazinoties cilvēku skaitam, samazinoties faktiski arī studentu skaitam, mums ir pārāk daudz studiju programmas tajā pašā augstākajā izglītībā. Ko es teicu? Par to vai atkal, vai ir kādi priekšlikumi iesniegti Saimā? Aldi, šeit nav kaķīšu zirnīgs, nu nemāl akal to bet, pašu. Bet te ir tas jautājums, Armand, ir ļoti būtis jautājums, tas cilvēki, kas var dabūt 51 balsu šodien, viņi varētu katru Saimas sēdi rindā iesniegt priekšlikumus, kas ir no viņu pašu solījumiem. Viņi to vēl nav sapratuši, bet darīs. Solījums. Nu, saprot, tās jaunās politikas būtība jau ir tāda, ka nevis mēs procesējam un darīsim kaut kad, kad mēs būsim izvērtējuši, bet drosmīgi un daram drosmi? Tagad, jo mums nav drosmi laika vairs gaidīt. Drosmi viņam pietiek. Lai sabiedrība saprastu, kāpēc nobalsoja tajā dienā 100% Saima par OIK atcelšanu mēs no 31. Jā, pavisam īs. Nobalsoja ne jau tāpēc, ka lai atceltu OIK, nobalsoja tāpēc, lai būtu vienotības valdība. Tas bija pirms valdības apstiprinājums. Un es atbalstu, ka uz Eiropas parlamentu kandidē tāda tipa sagatavot profesionālu cilvēku kā Ivars Ijaps. Mm-hmm, jo viņš pārzina, viņam nav jāzina, kur kādas frakcijas ir Eiropas parlamentā. Viņš zina to tāpat tā strādādams. Tas jau ir viens. Viņam ir skaidrs, kurā frakcijā viņš varēs strādāt. Viņš zina, ko no tās frakcijas varēs sagaidīt. Otrkārt, viņš ļoti labi orientējās tanīs likumdošanas peripētijās, kas tā var būt un ko darīt. Un es šeit gribētu teikt, ka tas ir viens no momentiem, kur nevajadzēs 100 dienas, lai saprastu, kur es atrodos. Jā, ka patiesībā jau lielākā daļa tur dodas, un es gribētu teikt, visi dodas. Brospeļņā. Ījam kungam jautājums ir tāds, tas ļoti tieši jautājums, vai izvēle startēt Eiropa parlamenta vēlēšanās ir pateicoties lielajai algai un bonusiem, vai kas ir tas konkrētais, viens konkrētais darbs, kas tiks izdarīts Latvijā ieviesis? Skaidrs. Solīja, ka viņa darīs visu iespējamo, lai Latvijā būtu tāda pati, tikpat kvalitīva pārtika, kā attīstītās Eiropas valstīs. Bija kampaņa, jā. Jā, bet tas bija galvenais vadmotīvs, un viss kāpēc startēt. Kur ir tā? Tās pašas kvalitātes pārtika. Tā ir viena lieta. Otra lieta, kāpēc es saku, ka būšana Eiropas parlamentā pēc būtības ir dzīšanās pēc atalgojuma, ir tas, ka kur tad mums ir tie kaut vai tiešmaksājumi zemniekiem, kas būtu vismaz vienā līmenī. Oi, mums ir plantatori, draudziņi, mums ir plantatori. Nav ar zemnieku. Vienā līmenī, vienā tiešmaksājuma, Armand, mums ir 30% apmērā no Francijas. Ļauj man vajadzētu. Un te ir tas jautājums, ko cilvēkiem ir jāpaskaidro. Skatoties televizoru Saimā, bija balsojums atdot sabiedrībai referendumu. Jaunā konservatīvā partija šīs Saimas sasaukuma laikā tevi, ieskaitot, Krišan, nospied podziņu pret tāpat kā visiem pārējiem solījumiem. Un vēl kas man ir jāpasaka, ja visiem ir bailes par to, ka valoda tur varētu izmainīt referendumā, grozījumu referendumā var uztaisīt arī tādu, ka valodas jautājums ir, piemēram, izņēmuma jautājums, kur tas slieksnis saglabājas tikpat augsts, cik viņš ir. Aldi, bet strādā, tautai atņemt referendumu tiesības no 2002. gada, kā jau es teicu, nav referendums. Neviens bijis tāpēc, ka objektīvi nav iespējams savā noved pie tā, ka faktiski tauta ir vajadzīga tikai priekšvēlēšanu solījumu gaisotnē, bet tās valsts, kur šis referendums darbojās, tās attīstās. Mūsu valsts jau neatīstās. Kolēģi Simona Gurbova pat uzstājāmies starptautiski un pētījām elektroniskās šīs balsošanas efektivitāti. Viņa nepalielina vēlētāju skaitu, jo pamatā elektronisko balsošanu izmanto klerki un ierēģi savā darba laikā, vai nobalsot, ko viņi pēc tam izdarīja tik un tā. Tas nemaina. Tas
nav. Un tas ir atzīts kā diezgan bīstams veids, un nevēl Igaunija, man liekas, divas valsts, kur eksistē. Igaunija un Norvēģija ir laikam divas. Vairāk nav, un ja jau mēs redzam, ka citas neievieš, tad mums to nevajag uzskatīt, ka tas mums ir negatīvais, bet ir viena cita lieta. Jā. Bet mums arī nav jāatsakās no idejas kā tādas, kāpēc nē. Bet tas nav izšķirošais jautājums. Man vairāk mulsina viena cita lieta. Mums ir šīs tautas likumdošanas iniciatīvas tiesības. Tā ir mana balss. Pasakiet man, te ir tas jautājums, cik no manas balss nobalsotiem priekšlikumiem ir izskatīti Saeimā? Protams, bija tas, ka Saeima skaidri un nepārprotami nobalsoja vienu balsojumu, pēc tam ārlietu ministrs, nerespektējot Saeimas faktiski doto signālu, šī jautājuma sakarā vienpersoniski pieņēma, aizbrauc un parakstīja pavisam kaut kā citādāk. Jā, un faktiski tas arī ir viens no pierādījumiem, to, ko mēs šī raidījuma sākuma posmā runājam par to, ka ir pēc tam izveidojās šī koalīcija, saucamā, kam būtībā, teiksim, tāds Saeimas darbs un likumdošanas darbs ir otršķirīgs. Saeima ir kļuvusi par kaut kādu otršķirīgu piedēkli koalīcijai. Tas ir informācijas. Labi, tā problēma ir īstenībā. Nē, pagaidi, es pabeigšu tagad citu. Kādā veidā jūs apvainojat? Ja jūs domājat, ka ASV vēstniecības un citas darbās sev tur tādus, kas jūs izmanto fake news, tad jūs ļoti zemu vērtējat tos cilvēkus, kuri tur strādā. Tur strādā augsta ranga profesionāļi, kuriem jūsu vēstules atnešana ir vajadzīga nevis satura dēļ, bet lai analizētu politiskās attiecības, kādas veidojās starp partijām Latvijā, un no tā izriet. Un es jums ieteiktu perspektīvā nevis mēģināt tādā veidā parādīt savu demokrātijas izpratni vēstniecības darbiniekiem. Es nerunāju par amerikāņiem, es runāju par tiem, kas ir Latvijā algoti speciālisti, kas tur strādā. Bet vairāk runāt un sabiedrībai skaidrot, ko jūs gribat teikt, nevis sēdināt finieru vīriņus. Bet tas jau nav slikti, ja viņi parāda, teiksim, šādu attieksmi. Mēs jau redzam, kā viņi domā. Jā, bet Armand, bet vienlaicīgi viņi pārstāv manu valsti. Labi, arī es esmu Latvijas valsts sastāvdaļa, un es negribu, ka visas nebūšanas, kas notiek valstī, tiek pataisītas par starptautiskā mēroga informācijas pasniegšanu. Bet es varu atbildēt ļoti vienkārši. Čepāns kundze, kas ir ilgstoši bijusi vienotībā, skaidrs, ka viņai kaut kādā veidā vienotība ir jāpiesaka. Par sevi. Ja? Attiecībā par mani, es neesmu nodevis nevienu solījumu vēlētājiem, un tie cilvēki, kas pulcējās ap mani, viņi tiešām ilgojas pēc jaunas politikas, un viņi tiešām ir vīlušies tajā, ka arī šobrīd pie varas esošie, piemēram, tas pats Krišjāns, ja, paklausies visu retoriku, NRA tur slikts vai vēl kaut kas, bet pagaidiet, jūs esat pie varas, mainiet, dariet tagad, nevis visu laiku atsaucieties uz Lembergu, kurš nav pie varas, nevis uz NRA atsaucieties, jums ir visi instrumenti, izmainiet, uzlabojiet valsti šodien, tagad, cilvēki gaida tagad. Mārtiņ. Jūsu visu retoriku balstās tas, ka jums traucē kaut kādi čempioni un vēl kaut kas, ja. Mel. Un tā ir tā retorika, kas man liek domāt, ka Krišjāns un viņa attiecīgā organizācija vai visa koalīcija domā, ka vēlētājs ir dumšs. Un ja mēs paklausamies ļoti konstruktīvo šodien, es patiesībā pat nebiju gaidījis, ka būs tik konstruktīvi argumentācija no Kreitas kundzes. Tas, ko liek pret... Tu vāc punktus? Nē. Godīgi atbildi, ja? Vienīgais, kas visu laiku ir skanējis, mums visu laiku traucē kaut kādi tādi tipāži vai kaut kādi tādi mēdī, kas nav pie varas. Bet tā teica galīgi, bet nu, mēs skaidri sapratām no Krišjāna, ka vēstules turpināsies. Nu, tas ir, mēs zinām, ka tā ir viņa metoda. Bet nu, tas nodara kaitēju mūsu valstī. Jā. Bet es varu atbildēt ļoti vienkārši. Čepāns kundze, kas ir ilgstoši bijusi vienotībā, skaidrs, ka viņai kaut kādā veidā vienotība ir jāpiesaka. Par sevi. Ja? Attiecībā par mani, es neesmu nodevis nevienu solījumu vēlētājiem, un tie cilvēki, kas pulcējās ap mani, viņi tiešām ilgojas pēc jaunas politikas, un viņi tiešām ir vīlušies tajā, ka arī šobrīd pie varas esošie, piemēram, tas pats Krišjāns, ja, paklausies visu retoriku, NRA tur slikts vai vēl kaut kas, bet pagaidiet, jūs esat pie varas, mainiet, dariet tagad, nevis visu laiku atsaucieties uz Lembergu, kurš nav pie varas, nevis uz NRA atsaucieties, jums ir visi instrumenti, izmainiet, uzlabojiet valsti šodien, tagad, cilvēki gaida tagad. Mārtiņ. Jūsu visu retoriku balstās tas, ka jums traucē kaut kādi čempioni un vēl kaut kas, ja. Mel.
Un tā ir tā retorika, kas man liek domāt, ka Krišāns un viņa attiecīgā organizācija vai visa koalīcija domā, ka vēlētājs ir dumšs. Un ja mēs paklausāmies ļoti konstruktīvo šodien, es patiesībā pat nebiju gaidījis, ka būs tik konstruktīvi argumentācija no Kreitas kundzes. Tas, ko liek pretī... Tu vāc punktus? Nē. Godīgi atbildi, jā. Vienīgais, kas visu laiku ir skanējis, mums visu laiku traucē kaut kādi tādi tipāži vai kaut kādi tādi mediji, kas nav pie varas. Tā teica galīgi, bet nu, mēs skaidri sapratām no Krišāna, ka vēstules turpināsies. Nu, tas ir, mēs zinām, ka tā ir viņa metoda. Bet tas nodara kaitēju mūsu valstī.